Mītnes novada domas sēde 2018. gada 11. jūnijā. Sēdē piedalās deputāti Ainars Sīklis, Renārs Latvenis, Rēvis Kalējs, Lauta Holgrūči, Turēt Šēvers, Inga Skrote, Daina Siksnes, Eba Vada, Inga Lībeka. Sēdē piedalās izpildu direktors Andrijs Šakals, sekretāri Inā Reķēna, Šīna un Mītnes jūtiskos direktori Lāsa Petermana. Mums ir viens jautājums, papildus vēl bieži neiekļauj mūsu dienas kārtībā par grozījumiem ārkārtas sēdes, tātad 25. maija jums lēmumā. Jums tā kā bija aizsūtīti, ko darām iekļaujam. Es saprotu, ka šis jautājums tā kā ir precizējošs, par kur esam lēmuši, kurš par šādu te dienas kārtības papildināšanu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 par, pret Lauru Holgrūči un apturs nav. Tad esam iekļaujuši. Un sāksim vispirms ar izpildu direktoru atskaitu par iepriekšējā mēnesī pavēršo lūdzu. Iepriekšējā mēnesī notika 3 sēdes, no kurām 2 bija ārkārtas. Tātad 14. maija sēde tika izskatīti 17 jautājumi. Pirmais ir zemes īpašuma jautājuma informācija aizsūtīt minētajām personām. Otrais par zemes ierīcības projektiem tika apstiprināts administratīvais akts no 51.58. Trešais par komisijas pašvaldības pirkumu tiesību uz nepastāvīgiem īpašumiem izmantošanas izvērtēšanas dotajām izņēmumiem apstiprināts. Ceturtais par Rudas Tomas Klos, Pirtskolas grupas slēgšanas laika, tad 1. jūlija bērnēta grupa Rudā tiek slēgta. Piektais par finansēm piešķiršanu muzeja nākstu 2018. Rudas Rudē, tātad tas jau notiek pagāt pasākums. Sestais ir pārsadījums, tagad finanšu pārsadījums finanses. Satīties par dienestu dzīvo vizīriešanu. Dienas dzīves vizīrās, minētā personu informēt. Par pašvaldības uzdevumus manas izsūlu Nissan X-Trail, tad izsūlu nenostika. Šo sēdē jums atkal atkārtot izsūlu piedāvājumu apstinot. Devītais par sekstošiem noteikumiem par mītas novacietoris kopšanu un būvu uzturēšanu aizsūtīt ministrijai. Izvērtēšanai. Desitēs par dzīvokli sīvies tiesību maiņu minētās personas ir informāti par skirs līgumu. Vienstēs par nīdz naudas uzņēmē darbības atbalsts pretējību un rītību plānu 2018.–2030. Tiek ievērsti dzīvē. Divstēs par sesas notikumu un rastoļu sadisko kārtu nīdz naudas teritoriju aizsūtīts ministrijai. Par darbiem komunālajā pārvaldē tika mainīts amata nosaukums no sēdnieku uz remontstrādnieku, tiek izpildīts. 14. par Eiropas komisijas tīkloto dotāciju Wi-Fi. Tātad atbildi galvenās neiekļaujumi mēs esam. Tā skaitā tas grupā pretendēt to summu. 15. par ceļu svētkiem un svētku nolikumu. Ceļu svētki notika. 16. par nīs nolika kultūras centru. Tātad ir atpunāts kultūras centru nolikums. 17. par nīs nolika turismu komisiju. Komisijas pirmā sēde jau ir notikusi. Tas ir 4. maija sēde. Tālāk seko 21. maija sēde, kurā tika lēmts par aizņēmu valsts kasē, lai veiktu remontu mītnes vidusskolā sēdnīcā. Tātad dokumenti ir iesūtīti valsts kasē. Viņa lūdza precizējumu šiem dokumentiem, un tas jums arī ieļaus papildus jautājumu. Un 25. maijā sēde notiks atrāk to, ka mums netika piešķirt finansēt pilnā apjomā
projektam. Dabas parka vainās dabas aizstības plānas apsaimniekas un pasāku mīvišanai. Un tika lemts par mūsu distribinācijiem daļas palielinās, lai to varētu veikt daļu no paredzētās projekta. Tas par lēmumiem viss. Jautājumi? Nā, paldies. Tad varam sākt ar mūsu dienas kārtības kā pirmo jautājumu par zemes un īpašumu jautājumiem. Skatīti attīstības konferences sēdē. Ir trīs lēmumu projekti par atļaujām nocirst kokus. Tātad ir saņēmts iesniegums atļauj nocirst trīs kokus īpašumā cīpus. Apdraudu braucējus kājām gājējus. Tad ir tālāk nākošais iesniegums no nekustamā īpašuma līstiņas ar atļauju nocirst četrus kokus, kas atrodas tūk dzīvojumai mājai un to bojā. Un trešais ir no kārtonas pērlas, kurā kūka apdrūtina kūcēks pārbūgu un neļauj veikt pamatu betonēšanas darbus. Izskatījām šos trīs jautājumus un ir priekšlikums, tātad atļaut nocirst šos te kūkus, tātad pirmkārt atļaut īpašumā dzīves trīs apsas, īpašumā līdzdienas četrus kokus un pērkonas pērlas arī trīs kokus. Jautājumi par šo te. Tad varam balsot par šiem visiem kopā, kurš par. Paldies, vienbalsīgi. Tālāk nākošais ir par nekustamā īpašumā ar attiecīgo kadastru ierakstīšanu zemes grāmatā. Mēs tam, kad mēs pārējām uz kaut teritoriju, lai jāsēž jūsu dienu ar mums, ne? Nu, es domāju, ka mums ies tik ilgi. Es nezinu, nekāršu, ja ir jāiedzīt, jo parasti palaižu visu. Es būtu patīcīgi. Jā. Labi. Tad mēs tā kā pārtraucam šī brīdī, jā? Ja bizējam par tiem zemes pamatājumiem. Esam iesākuši. Labu zemes iesākuši. Iziesim cauci, tādā mums būs pārāk lielu lēkāšā. Tad nākošais ir par, tātad par šiem te iegādāties zemes gabalā attiecīgo katastru numuru no 56 hektāru platībā, kas atrodas klakus īpašumam. Un izpētot konkrēto situāciju, ir noskaidrots, ka šis īpašums, lai mēs varētu viņu tālāk darboties, ir jānostiprina zemes grāmatās pašvaldības vārda. Un tikai pēc tam mēs varam nodot šo jautājumu tālāk risināšanā par atsevināšanu. Un tāpēc ir projekts izdalīt no Nīcas novada domas 2017. gada 13. novembra lēmuma par rezervu zemes fondā ieskaitīto zemes vienību piekritību Nīcas novada pašvaldībai zemes vienību 0,5612 hektāru platībā un piešķirt tam nosaukumās bankas saglabāt esošo lietošanas mērķi zemi, uz kuras galvenā zemnieciskā darbība lauksaimniecība un pasūtīt kadastrālo uzmērīšanu reģistrēt zemes grāmatā. Mūsu zemes speciālās iespējas ir izstāstīju šo situāciju. Ir kādi jautājumi, kāds neskaidrības? Nav. Tad tālāk nākošais jautājums ir par lauksaimniecības zemes nomas tiesību izsoli. Pagājušajā mēnesī, iepriekšējā mēnesī, tātad tika mums publicētas šie te brīvie zemes gabali un ir saņēmti divi pretendenti iesniegumi ar lūgumu atļaut nomāt pašvaldībai piederošo zemes gabalu Kalnišķu pļās. Un mūsu noteikumi
ka, ja ir uz vienu zemes gabalu divi pieteikti, ar divi vai vairākas personas, kuras ir pieteikušās, tad tiek rīkota zemes gabalu nomas tiesību izsola. Un pamatojoties uz šiem noteikumiem, tad ir tiekumums atmincēt stamā īpašuma lauksainiecības zemes kalnišu pļavas, zemes nomas tiesību izsola ar pretendentu tādu klasi. Izsols veids mutiska rauša pējušu soli. Sākuma cena 3% apmērā no zemes katastrālās vērtības, kas ir 189,3 eiro. Un izsols soli līmums 1%. Un izsola organizēja 2018. Gada 2. Jūlijā 2013. Jautājumi par šo? Identisks ir arī pieteikums uz zemes gabalu jaunie paužēni, kur arī ir saņemti divi pretendenti iesniegumi ar atļauju nomāt pašvaldībai piederošo zemes gabalu jaunie paužēni. Un tātad ir priekšlikums arī šeit organizēt nekustamā īpašuma 0,6 hektāra platībā zemes nomas tiesību izsoli. Ar augšu pējošu soli, 3% apmērā no zemes katastrālās vērtības, kas ir 11,82 centi. Un arī izsoli organizēt šajā pašā dienā, 2018. Gada 2. Jūlijā, 2014. Un apstiprināt arī pie visa šī te kalcienīcības zemes nomas tiesību izsols noteikumus gan kalnišu pļavām, gan jauniem paužēniem. Un izsols komisija šādā sastāvā nomas priekšsēdētājs ir komisijas priekšsēdētājs un komisijas locekļi Māra Adolfa, Evita Kalēja un juriste būs šī tad izsols vadītāja. Jautājumi par šiem te? Nav, tad varam balsot par šiem jautājumiem, kurš par, viss par, paldies. Tālāk nākošais ir par zemes nomu, tad ir saņēmts iesniegums atsaukt, 18. gada 21. marta iesniegumu, kurā kļūtas pēc tikai kļūtas pārtraukt 2015. gada 23. novembrī noslēgto zemes nomas līgumu uz attiecīgo katastru. Un šajā iesniegumā arī lūgts pagarināt iepriekš noslēgto zemes nomas līgumu uz 5 gadiem. Saņēmām arī zemes ierīkotājs skaidrojumu, kāpēc un kā ir beidojusies šī kļūda, arī par to, ka reāli tiešām šī zeme tiek apstrādāta. Un tāpēc ir priekšlikums tātad izslēgt no 2018. gada 16. aprīļa mītnes novada domas ārkārtas sēdes apstiprināto iznomājumu zemes gabalu un attiecīgi pagarināt ar konkrēto kadastra numuru 450 kvadrātmetru platībā un piešķirt zemes lietošanas tiesības mazdārziņu vajadzībām. Nomas maksa 1,5% un mazākā 7 eiro gadā. Jautāju par šo te. Tālāk ir nākošais ir konkrētās personas iesniegums par lūgumu grozīt zemes nomas līgumu un samazināt platību tātad no 920 līdz 780 kvadrātmetriem. Un arī pagarināt zemes nomas līgumu uz nākošo termiņu. Tātad bija iznomāta divi atsevišķi mazdārziņi, un tātad no šī vienu vēlas atveikties, un tāpēc ir šis lūgums pamatots un apmierināms. Un ir priekšlikums tātad grozīt šo te nomas līgumu un samazināt zemes platību no 920 līdz 780. Un attiecīgi pagarināt nomas līgumu par 780 kvadrātmetru zemi lietošanas mērķis mazdārziņu vajadzības un nomas maksa 1,5% līdz 2023. gada 7. decembrim. Jautājumi? Tālāk nākošais ir divi iesniegums ar diviem būtībām.
iznomāt pašvaldības nomas zemi pašvaldību ar attiecīgo kadastra apzīmējumu 200 kvadrātmetru platībā, mazdāziņu vajadzībām, un vēl vienu arī 200 kvadrātmetru platībā, arī mazdāziņu vajadzībām. Tātad tie ir divi atsevišķi mazdāziņi. Tā kā uz šiem te dārziņiem neviens iepriekš nav pieteicies, nav saņemts citu pretendentu, tad ir priekšlikums, līdz ar to noslēgt zemes nomas līgumu 200 kvadrātmetru platībā ar attiecīgo kadastra numuru 1,5% zemes nomas maksa un arī par otru zemes gabalu 200 kvadrātmetru platībā no pašvaldībai piekrītošu zemes gabalu pašvaldību, arī uz 1,5%. Tālāk nākošais ir vēl viens iesniegums, arī līdzīgs, kurš no šī paša zemes gabala 200 kvadrātmetru platībā vēlmi piešķirt viņam zemi. Nomā, un tātad arī šeit neviens nav pieteicies, un tāpēc ir priekšlikums noslēgt zemes nomas līgumu ar attiecīgo kadastra numuru 200 kvadrātmetru platībā bez apbūves tiesībām līdz 2023. gada 10. jūnijam 1,5% apjomā. Tālāk nākošais arī ir tātad lūgums piešķirt. Lūgums iznomāt pašvaldības nomas zemi 750 kvadrātmetru platībā mazdārziņa vajadzībām. Arī šis ir zemes gabals no brīvajiem zemes gabaliem. Neviens nav pieteicies, un tāpēc ir priekšlikums noslēgt zemes nomas līgumu ar konkrēto personu uz 5 gadiem ar 1,5% maksu. Un arī uz otru zemes gabalu, arī 750 kvadrātmetru platībā. Un zemes nomas līgums, tātad 2023. gads 10. jūnijas abiem un 1,5% apmērā. Tālāk sestais mums arī ir tātad iesniegums pagarināt nomas līgumus. No lauku upēm uz par 1,35 platībā. Termiņš beidzas rudenī, bet nu, cilvēki ir uzrakstījuši jau. Un tāpēc ir priekšlikums pagarināt šos te nomas līgumus līdz 2025. gada 9. novembrim un noteikta 3% šī te zemes nomas maksa. Un arī otram zemes gabalam 3,5 platībā arī tiek pagarināts līdz 2025. gada 7. decembrī un noteikti zemes nomas maksa 3% vērtībā. Jautājumi. Tālāk nākošais ir saņemts iesniegums ar lūgumu pagarināt zemes nomas līgumu 4,4 hektāru platībā un 7,7 hektāru platībā. Un pie šī paša iesnieguma arī ir izteikts lūgums vai grozījums noslēgtajos konkrētajos zemes nomas līgumos un mainīt tātad nomnieku. Un norādīts, ka minētās izmaiņas nepieciešams lauksaimniecības darbības veikšanai. Un saskaņā ar Nīcas novada domas saistošiem noteikumiem un likumu par pašvaldībām 15. pantu 1. daļas 10. punktu mēs varam šādā veidā arī grozīt šos te domas līgumus. Tāpēc ir priekšlikums noslēgt zemes nomas trīspusēju pārjaunojumu līgumu starp iznomātājiem iepriekšējo nomnieku tādā veidā, ka nomnieks stājas iepriekšējā nomnieku vietā un attiecīgi pagarināt zemes nomas līgumu par
konkrētajiem pagastu apzīmējumiem 4.4. platībā un 23. platībā. Līgums stājas spēkā, kad to parakstīju šādas puses un piemēram no 2018. gada 12. jūlija līgā. Un tālāk nākošais tad ir pagarināt mums līgumu attiecīgi 4,4 un 7,7 hektāru platībā. Un mums termiņš 2025. gada 24. septembris un 3% apmērā. Jautājumi? Jā. Nākošais ir par iznomājumu zemes gabalu ar nosaukumu Kadiķi. 9,8 hektāru platībā. Un arī šeit tātad ir izteidot dziļāk šo te situāciju, kāda ir veidojusies ar šo te zemes gabalu. Ir konstatēts, ka uz doto brīdi nav juridiski pamatnoto nonākā brīvo lauksaimniecības zeme bez apbūves tiesībām. Diezgan gara ir šī vēsture. Attiecības lietu komitejā arī tikām iepazīstināt ar šo. Un tāpēc ir priekšlikums izslēgt no 2018. gada 16. aprīļa Nīcas novada domas ārkārtas sēdes apstiprināto iznomājumu zemes gabalu Kadiķi 9,8 hektāru platībā. Jautājumi? Nā. Un tālāk nākošais ir tātad iesniegums ar lūgumu iznomāt pašvaldības nomas zemi Kalnišķu pienupi un Kampas dabas parks, kurš arī tātad bija šajā te brīvo zemju sarakstā. Cita pretendenta iesniegumi par šo zemes nomu nav saņemta, un tāpēc ir priekšlikums noslēgt zemes nomas līgumu par Kalnišķu pienupi 2,8 hektāru platībā, 3% apmērā ar nomas maksu un 8 hektāru platībā Papas dabas parks ar 3% nomas maksu un abiem tātad zemes gabaliem 2025. gada 10. jūnijas. Jautājumi? Nav. Un tad ir par lauku apvidus zemes nomas līgumu noslēgšanu īpašumam skēņu. Tātad, kur ir saņemts iesniegums ar lūgumu nomāt pašvaldībā esošo zemes slēņu uz 2 gadiem. Pirms tam šis zemes gabals ir slēgts līgums ar Katru Milvenu, kurš ir kā iepriekšējais ēkas īpašnieks. Un tāpēc ir priekšlikums tātad laust šo te 2016. gada 12. decembrī noslēgto lauku zemes nomas līgumu un tālāk slēgt līgumu ar šo te nākošo īpašnieci un par kopējo platību 1,62 eiro. Jautājumi par šo te? Nav. Un tad pēdējais, kas ir saistībā ar zemes nomu, tātad ir divi gabali, kas mums ir iznomājumu zemes gabalu saraksts Nīcas novadā, bet vēl ir palikuši divi gabali, ko mums ir jāņem, ja to nevarētu cilvēku, tad arī izmantot. Varam balsot par visiem jautājumiem kopā. Ja, kurš par? Paldies, visi par. Tā, nu tātad pēc priekšlikuma no deputāta puses, tad mēs mazliet pamainam dienas kārtību un liekam dienas kārtībā šo te pēdējo mūsu iekļauto jautājumu par grozījumiem Nīcas novada domas ārkārtas sēdes lēmumā. Tad iepriekšējā ārkārtas sēdē 21. maijā mēs lēmām par to, ka Nīcas vidusskolai tad būs remonts, ja? Un tika arī nolēmts par to, ka no valsts kases mums būtu jāņem aizņēmums 37
1617 eiro apmērā un aizņēmuma termiņš 30 gadi ar atlikto maksājumu uz 36 mēnešiem. Un tā kā ir valsts kas izskatījusi šo te mītas novadomas iesniegumu un ir tāds ieteikums mainīt šo te lēmumu un mainīt tādā ziņā, ka šo te otro punktu aizņēmumu termiņš, ilgtermiņa aizņēmumu, tad 20 gadi. Tātad to maksājumu uz 36 mēnešiem. Jā, tas ir tas, kas mums bija tātad bijuši. Nē, tas ir tas, par kur mēs esam lēmuši. Lēmumu projektā tur ir 20 gadi ar atlikto maksājumu 36 mēnešiem. Nu, ja es pareizi saprotu, tad valsts kasa ir gatava piešķirt, tad, ja mēs dodam uz šo aizņēmumu, ņemam uz 20 gadi. Tieši tas ir rakstīts par nozīmē. Tad nav brīdze. Paskaties, kas ir vecais slīpajā mums ir vecais lēmums. Tas ir vecais lēmums, tā ir tā informatīvā daļa. Tālāk ir izanalizējot un tālāk pamatojoties doma nolēmi. Izdarīt. Un lēmumu otro punktu izdarīt, izteikt šādā redakcijā. Vai jūs zināms, kā te ir tā aizņēmuma parādījusi kontrolas pārādījuma padomu? Nu, es nezinu, izskatījā sirdīgījās. Tu atļauj nītas novada pašvaldības budžets? Nē, bet kāpēc viņi iesaka tā? Kāpēc tā būtu tieši tādā sirdīgījās? Nu, acīm redzot arī... Fināšu ekonomijas arī tur ir kāds iesaka. Jā. Jā, mēs nevaram palūkot kaut kādu skaidrojumu. Tu parasti ir kopā tā pamatājumi, jā, bet tas, ko mēs varam atvērties, nu jā, mēs arī 30 gadus varam atvērties. Mēs varam atvērties, jā, bet no acīm redzot, kaut kāds pamatojums ir tā kā laimīgi sāka gribēt. Jā, jā. Jūs kontaktējās ar šo iestādi, viņa bija tā tieši. Mēs varam palūkt, jā. Mēs varam palūkt, jā. Uz samīs komiku klūdus, tev ir. Ja viņi parasti mums ietot arī līdz uz aizpīt tabulē, mēs redzam no gadiem, kā viņš veidojās tas atlūkas grafiks. Es saprotu, ka tas ir tas, kas palielina konkrēti, varbūt, attiecīgi, nu, tos procenti. Mēnešu procenti. Kāds ir tas pamatojums un ko tas skādu vai atsēst mūsu budžetu? Nu, mēs aizsūtījām tos dokumentus, tad jau var stiktāt, kad viņi izskata, pārskata un tad jau vienmēr ir elementā, kas ir kas. Nu jā, viņi jau teica, ka 30 gadu, nu, tad šādā veidā jau tur
būvdarbi. Nu, ja būtu būvdarbi, ja pārsvarā lielākais procents, tad viņi dod to lielu laiku. Un tagad tā kā būvdarbi, tad nav tik liels procents, tad viņi teica, nu, jau tos 20 gadus viņi teica. Un tad viņi jāpieteica, tad, tad nevar būt arī mazvērtīgais inventārs. Tad to es teicu, tas var līdz, vienā jūs, un teicu, ka tu sazināsies. Būnieki, kas to izskar, ka to liek nokārtos. Trīk mums ir jāsūt vēl papildinājums. Paskaidrojums. Ko mēs mūsu? Vai nu, ka nedrīkst iepirt, kad jābūt visam ir iekārtām. Tad mēs esam iepirkuši mūsu vēl iepirkuši? Es to esmu tik stīti. Es viņu to izskatu. Man ir tas, kad ir, es sakārtoju dokumentus, iedotu savu naudu. Bet tie cilvēki, kas nodarbojas ar būvniecību, pašatbildi par to. Es vienkārši tikai nododu to informāciju, ko tu man teici. Bet es sazināju jūs ar Marinīti, viņa teica, ka tu ir sarunas. Kāda iespēja tas atstāja? Teiksim, ja mēs pārējām uz 20 gadiem, tas ir tā kā katru to gadu. Mums jau tā nav uz klusu. Šī kredīta daudz plūsma aizņēmuma izskatās, var teikt, normāli. Jā, tur tie 10 gadi šopēc nav. Pats ir vienkārši procenti igadējumi. Protams, bet procents jau tas igadējies var būt 20% aizņēmuma. Tikai mēs jau to reāli saprotam, kādas ir iespējas, jā, atdot to 20% no budžeta. Jā, tāds nav iespējas, bet vispār likums pieļauj, kad aizņēmuma var būt 20% šī te maksa, ko katru gadu maksā. Pret budžetu, nevis kopēju, jo, ka tur noteikti tās pozīcijas, ko viņi ieņēma daļā prasa bez mērķotācijām, jā, tad mums jau ir izskatās, un tas būs 11%, jā. Mēs varam tādā, nu, to plūsmu paprasīt. Nu, to es tad, to jau es biedās, un tas es teicu, tie 10% neko nemainas teicu, ir 10, bet nu tieši tie gadi. Viņš būs kāds 1% tā kopējā politika. Izlīdzināsies. Ko tad, ja mēs... Tas bija piekdienu mums pazdāmēja saruna. Un ja mēs nepiekrītam, mēs varam nedabūt aizņēmumu valsts kasu. Nu, tā ir, tas ir jūs ieskatāt, kā jūs to... Mēs jau nevaram arī 100% pateikt, vai viņi iedos visam, kam viņi izies cauri, tad būs vēl papildus iedot tie materiāli, jā. Jo var jau ir dažādi varianti, ir, kad iedod viņu kaut kādu daļu. Mums vienmēr ir iedots viss, viss šie, kas mums ir aizņēmumi bijuši. Mums ir iedots viss, bet no es prasīju, kāda ir tā praksa viņiem. Viņi var iedot kaut kādu daļu, ja viņi paskatās tos dokumentus, kas iedot papildus, un kad viņiem liekas, kad tikai daļa. Ja? Tas ir viss atkarīgs, kas ir. Tu cenāk, ka mēs, ja tur mazvērtīgais inventārs, tik tam varētu neiedot, viņš jau nolēpēs tādā dārā, jā, tāds jau tie brīnums. Bet procentāli, cik uz tur sastādi, nav rēģināts. Es promotāju, tas mazvērtīgais inventārs, nu, iegūs daudz ko Bet summa, nu, tas ir jāsmāca summa. Ja nebūs galvi par paši. Labi, kāda ir virzulkuma kolēģiem? Es domāju, ka jā, valsts kasa saskata, ka mēs esam tik optimistiski maksāt spējīgi. Principā jau viņi rokās ir tos, vai ne? Nu, tieši tā. Tad ir priekšlikums izdarīt grozējums Nīcas novada domas ārkārtas sēdes lēmumā par Nīcas vidusskolas ēdnīcas telpu grupas atjaunošanas būvdarbiem un lēmumu otro punktu izteikt šādā redakcijā. Tad aizņēmuma termiņš, ilgtermiņa aizņēmuma 20 gadi ar atlikto maksājumu uz 36 mēnešiem. Kurš par? 6, 7 par, pret. Es nezinu, vai man ir jābalso, jo es arī biju pret. Es nezinu, ka es nebalso. Jā, nu tad Laura pret, jā. Es nezinu, vai pret, vai es nebalso. Ja, ne, tu jau bez principu nebalso. Nu jā, es nebalso, jo es biju nebalso principē. Labi, paldies, tad šo jautājumu esam izskatījuši. Paldies. Es ar piebildu, ka varētu mums to plūsmu iesūtīt uz tiem 20 gadiem. Vai to
dabar elektroniski, to nevajag papīra formātā. Un tad varbūt pie reizes otro jautājumu, kamēr mums ir Nīcas vidusskolas direktore, kā papars, tā kā Septītais punkts par apbalvojumiem Nīcas vidusskolas 9. un 11. klases absolventiem. Izglītības un sociālo lietu komitejā tika skatīts šis jautājums, tad izgadēji tiek piešķirta naudas balva Nīcas novada cerība 12. Klases absolventam un tiek piešķirta arī naudas balva kādā konkrētā jomā par ieguldīto darbu. Un arī 9. Klases absolventiem tātad tiek piešķirta grāmata tiem skolāniem, tātad, kurus ir ieteikusi skolas administrācija, un tātad Nīcas novada domē ir jāapstiprina. Un tātad naudas balva par Nīcas novada cerību Nīcas vidusskolas administrācija, tātad Rosim Justīnu Siksu, un par ieguldījumiem kādā no darbības jomām ir Ieva Madelaina Dāle, Anita Lapakaite, Renāte Diķi, un ar grāmatām tiek apbalvoti 9. Klases absolventi Roberta Šīvams, Krista Otaņķi, Māra Helena Bēliņa, Rolāns Kopins un Raivis Silis. Pamatojums par ko katram no šiem skolēniem tiek piešķirts ir arī jums priekšā. Ir kādi jautājumi? Nā, tad varam balsot, kurš par šādām balzīm? Jā, es atvainojos, tad balsosim atsevišķi. Tad pirmkārt par naudas balu Nīcas novada cerību. Kurš par? Tā, septiņi par. Paldies, nebalso Dāņu Siksni. Un par... Es esmu pret. Seši. Tu biji pret? Es atvainojos un tā kā izskatījās, ka bija. Seši. Seši pār, pret. Denā, vēl tur aiz. Un nebalso Dainu Siksni. Tāpēc valsts pret. Tur aiz bija pret. Un tālāk otrs par ieguldīto darbu kādā no skolas darbības jomā un par 9. Klases absolventu apbalvošanu. Kurš par? Tā ir visi vienbalsīgi. Paldies! Un par to mēs šīs jautājumus esam izskatījuši. Tā. Tad varam atgriezties mūsu dienas kārtību un par zemes ierīcības projektiem. Kad ir zemes ierīcība, zemes sadalīšana, nosaukuma piešķiršana nekustamām īpašumām Niedrāji. Tad izskatot šo te lēmumu projektu, arī komitejas sēdē ir priekšlikums tātad atļaut atdalīt zemes vienību 3,9 hektāru un piešķirt nosaukumu Vecniedres. Šai zemes vienībai tātad lauksaimniecība un vēl vienu zemes gabalu atdalot 2,74 hektāru platībā piešķirt nosaukumu Jaunbiedres un galvenā zemnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Un attiecīgi zemes vienībām var katast ar numuriem noteikt tā ir mežsaimniecības zeme. Jautājumi? Nu. Tālāk par nekustamā īpašuma laumiņas sadalīšanu un zemes ierīcības projektu izstrādi. Tātad ir saņemts iesniegums sadalīt šo te konkrēto zemes īpašumu. Un izskatot arī visus noteikumus, tātad ir priekšlikums atļaut izsākt izstrādāt zemes ierīcības projektu. Un apstiprināt zemes ierīcības projektu izstrādes nosacījumus īpašumam laumiņas, izsniegt zemes ierīcības projektu izstrādes nosacījumus izstrādei un atdalīt
no šī te nekustamā īpašuma Laumiņas, 0,35 hektāra, platībā un piešķirt nosaukumu Dūjas Rītīņi. Un noteikti divas lietošanas mēģis – lauksaimniecība un individuālo dzīvo no māju apdeļu. Mums arī tālāk seko izstrādes nosacījumi. Tālāk nākošais zemes ierīcības projekta izstrāde īpašumiem Vārdiņas un Pļavas Vārdiņas. Un tad lūgums atdalīt zemes vienības apmēram 2 hektāru platībā un to pievienot zemes vienībai Pļavas Vārdiņas. Un izvērtējot visu šo procesu, ir priekšlikums atļaut uzsākt izstrādāt zemes ierīcības projektu šiem te diviem īpašumiem, apstiprināt zemes ierīcības projektu izstrādes nosacījumus un atļaut atdalīt ilgatā platībā. Un arī šeit jums ir lapus. Tālāk sakot, zemes ierīcības projekta izstrādes darbu uzdevumus. Nākošais ir precizējums par zemes ierīcības projekta izstrādi nekustamā īpašuma plūgu sadalīšanai. Tātad īpašnieks lūdzu precizēt un vēlas no šī nekustamā īpašuma atdalīt zemes vienību 6,75 platībā un piešķirt nosaukumu Birstalīnas. Un attiecīgi paliekošais zemes vienībā 1,52 platībā saglabāt nosaukumu Medrisa Grūme. Un izskatot arī šeit pēc visiem noteikumiem, tad ir priekšlikums atļaut uzsākt izstrādāt zemes ierīcības projektu un atdalīt no nekustamā īpašuma Krūmi zemes vienību 6,7 hektāru platībā nosaukumu Birstalīnas un lauksaimniecības zemi. Un paliekošajai zemes vienībai tātad saglabāt esošo lietošanas mērķi 1,93 hektāru platībā. Un tālāk mums seko arī šie precizētie izstrādes nosacījumi. Jautājumi. Nākošais par nekustamā īpašuma jaunceltiņa sadalīšana. Tad ir lūgums atdalīt divus zemes gabalus ar aptuveno platību 0,37 hektāru platībā piešķirt nosaukumus Jaunsudrabs un Podiņi. Un attiecīgi paliekošiem zemes gabalam saglabāt nosaukumu jaunceltiņa. Izskatot visu šo te procesu, ir priekšlikums tātad atļaut izstrādāt zemes ierīcības projektu, atdalīt divas zemes vienības 0,37 hektāru platībā ar nosaukumiem Jaunsudrabiņu Podiņi un mainīt lietošanas mērķi un tālo dzīvojumu māju apbūve. Un paliekošie zemes vienībā tātad paliek lauksaimniecībā. Tālāk nākošais dzērājums princi – sadalīt nekustamā īpašumu dzērājums princi un atdalīt zemes vienības 65 hektāru platībā un piešķirt nosaukumu Vēja zeme. Un tātad ir priekšlikums sakļaut uzsākt izstrādāt zemes ierīcības projektu un atdalīt 16,1 hektārs un nosaukumu Veidzeme un saimnieciskā darbība lauksaimniecība un paliekošie zemes vērtībā 11 hektāru platībā, tad ir dzērājums princi arī ar lauksaimniecības darbību. Un vēl nākošais par zemes ierīcības projektu apstiprināšanu, tātad īpašumā Sīpoli. Tātad no zemes vienības par attiecīgo kadastru numa 588 hektāru platībā atdalīt projektētu zemes vienību
un piešķirt nosaukumu dzimtenim. Tā tad ir priekšlikums. Apstiprināt šo zemes ierīcības projektu nekustamam īpašumam Sīpoli un piešķirt nosaukumu Zirnakmeņi ar zemi, kur galvenā saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Un attiecīgi pirmajai zemes vienībai saglabāt esošo nosaukumu un arī tātad galvenā saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Un tātad arī nākošais ir pār zemes ierīcības projektu apstiprināšanu īpašumu un ciedras. Un tātad ir priekšlikums apstiprināt zemes ierīcības projektu no nekustamā īpašuma ciedras atdalīt veidēto zemes vienību un piešķirt nosaukumu Vecpalējs. 0,5 hektāra platībā un galvenā zemeskā darbība lauksaimniecība. Un atlikušai zemes vienībai 4,5 hektāra platībā saglabāt esošo nosaukumu ciedras un galvenā darbība lauksaimniecība. Un pēdējais par nekustamā īpašuma jaunlēši sadalīšanu un zemes ierīcības projektu izstrādi. Tātad lūgums ir atdalīt 2 hektāru platībā. Un tad ir priekšlikums atļaut uzsākt zemes ierīcības projektu nekustamam īpašam jaunlēši atdalīt zemes vienību 2 hektāru platībā un saglabāt nosaukumu un zemeskā darbība lauksaimniecība. Un otrai zemes vienībai, tātad 20,8 hektāru platībā, piešķirt nosaukumu jaunu jumulējuši un arī šeit galvenā saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Tā, šie ir visi par zemes ierīcībās projektiem. Vēl kādi jautājumi? Jā, varam balsot, kurš par iebalsīt. Paldies! Tālāk par pirkuma tiesībām uz nekustamiem īpašumiem. Tātad ir saņemtas šīs te izziņas. Nekustamais īpašums auras, nekustamais īpašums būtari, nekustamais īpašums mirāža, nekustamais īpašums mēnesnīcas. Sakojam, kur ir viens komplekts, tālāk Reņu iela 10A, Reņu iela 11, tad nākošais ir īpašaus Melnaukši, Meža kāpieni, Zeltkalēji, Saules ielai. Iepazināties, aicinu akceptēt šīs izziņas par pirkuma tiesībām. Un par? Paldies, pieklāsim. Tālāk, nākošais jautājums ir par 2017. gada publisko pārskatu. Skatīts abās komitejās un tātad kā jau mums šīm izstāstīja, tad šis ir tāds pārskatu dokuments, kurā papildus valsts noteiktajām prasībām ir arī vēl mūsu pašu vēlmes, ko esam gribējuši pateikt un pastāstīt par savu novadu. Paši redzam tātad apjomīgs darbs, jā, darbs vēsturei, kurā patiesībā visi iestāžu vadītāji tad arī ir ieguldījuši savu darbu. Un tāpēc ir aicinājums apstiprināt Nīcas novada domas 2017. gada publisko pārskatu un šo pārskatu tad tālāk tiek, tā pārskats tālāk tiek nosūtīts Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijām Nacionālajai bibliotekai. Kurš par publisko pārskatu? Paldies, vienmēr sīk.
Tālāk nākošais ir par biedrības Latvijas politiski reprezentēto apvienības iesniegumu. Tad saņēmis šāds iesniegums, kurā lūdzu Nīcas novadomu atbalstīt 70 eiro apmērā politiski represēto personu dalības maksājumu un salietojumu organizēšanas izdevumu apmaksai. Jā, tad skatīts arī komitejā, bija priekšlikums atbalstīt šādu te lūgumu un atmaksāt šo te rēķinu 70 eiro apmērā. Kurš par? Paldies! Pār saimnieciskiem darbiem Rudzes pamatskolā. Šis jautājums. Iepriekšējais domas lēmums, kas attiecās par saimnieciskiem darbiem Rudzes pamatskolā, tad ir spēkā līdz 2018. Gada 30. jūnijam. Un tāpēc mums ir jāpieņem lēmums, kā tālāk šie darbi tiks organizēti un pamatojoties uz Rudzes pamatskolas direktors ieteikumu un komunālo pārvaldu, tad turpināt šos papildus pienākumus Rudzes pamatskolā veikt Aldim Čirksim, Normantam Brīvulim un Erikam Grodskim un šajā laikā saglabāt latvijas piemaksas. Jautājumi? Nav. Kurš par? Par, pret, kurēs šeit esi. Paldies. Tālāk, nākošais ir par kultūras centra amatus sarakstu. Pēdējā mēnesī tika apstiprināts kultūras centra noturs. Šobrīd dienas kārtībā tātad ir Nīcas kultūras centra amatu saraksts. Man jautājums ir, lai palūt izpilddirektoru, viņš tikko visiešu jautājumu. Lai jau uzdod jautājumus. Jā. Es saprotu, ka vēl jau projām ir jautājumi. Jā, nē, ir pietnieks. Ir izmērīts, jā. Tad viņš jau neatbūtēm, kur esam. Jā, nu, kamēr nāk izpilddirektors, jums šis saraksts ir priekšā ar profesiju kodiem, ar struktūru vienību un amatu nosaukumiem. Mēs esam pie jautājumu par kultūras centra amatu sarakstu, un es saprotu, ka deputātiem ir jautājumi. Jā. Tātad ir šis kultūras centra amatu saraksts jautājums, gan tik skatīts tikai sociālo lietu komitejā, bet tāpēc varbūt arī ir jautājumi otrai komitejai, kāds, kurš nebija. Jā. Nē, mēs bijām vienkārši mums skatīts mūsu komitejā. Nu, es saku, nu, bija tikai vienā komitejā, jā. Lūdzu, Laurai, jautājums es saku. Jā, man ir jautājums. Jā, no 1. oktobra saprotam šis stāsts, kā no kurienes mēs finansēsim to alu poļumā? Šeit ir kļūda, tās pirmās trīs augas vajag izsīt uz tā. Kā? Nu tā arī bija sociālo lietu komitejā, tā jau arī izskanēja, ka ne šīs augas. Ja šitās augas tikai darba brūti mums tādās, kas ar vienu to malu jau vienos visu. Bet ko tad mēs tagad stiprinām vienkārši? Viņš vienkārši štātas sarakstu tādā pārādā, ar piemā algām, kas ir pašlaik, ko saņem cilvēši. Mums ir štātas sarakstu. Tas mazās teorētiski vērtās ir paliks no iepriekšēja. Izmaiņas ir tikai centra direktorā. Un viņi ir trīs? Jā, viņi ir trīs. Tad šeit viņi ies bez atalga? Bez atalga, jā. Tieši tā. Tādam jau mēs pārskatīsim pēc tam palu, tad būtu tikai strādāt. Tieši tā. Tas ir pašās distriktoras jautā. To mēs arī iepriekšējā reizē iestārāmies, ka mēs to izdarīsim, jā, šos te dienos.
Ja tas ir šāds sēks, kas izriet no tās struktūras, kas praktiski visiem, kuriem tur ir atalgojumi palikuši, jā, tie ir tādi paši, kā viņiem pašlaik. Kad ir paredzēts? Man ir jautājums, ar tiem visiem, kas paliek, nu, es gribu paliek bibliotēku vadītāji, jautājums, ko darām ar viņu nolikumiem? Pārskatām, tad ir vēl Viņi var sašķērāties ar šo nolikumu. Protams, kas viņi būs arī jādara? Jādara vai ļauni jāpāršķērā. Nu jā, es... Tas ir namā tā aprakstījā, jāpārsta. Pakļautības kārtība mainīts. Kā jāzina arī, nu, jā, nu darbi, tā. Kā viņa plāno savu darbu, jā. Budžetus un tā tālāk. Tad ir kādi jautājumi par šo te. Nu, es pirms balsošanas jau uzreiz varu pateikt, ka es tā kā laikam tomēr atturēšos un nebalsošu par šo amatu sarakstu, jo patiesībā vairāk, jo es iedzinos šajā jautājumā, jūs saprotu, ka mums ir ļoti daudz vēl neskaidri jautājumi, un tādēļ, ka mēs par daudz ātri nocērtām visu to, un nav mums tāda reāla pamata tam visam. Nu, kā tas viss darbosies? Es neesmu pārliecināta par to, un līdz kā mēs esam to nolikumu apstiprinājuši, un to lietu esam pavirzījuši jau tālāk uz priekšu, un secīgi būtu, ja tātad šis te amatu saraksts jāapstiprina un viss pārējais, bet nu, mana pārliecība, jo es vairāk tajā iedziļinos, jo es saprotu, ka man ir kaut kāda pretestība tajā visā, un man tā šķiet vai neiznāk tā, ka mēs mazliet tagad sasteidzam to visu, labi gribēdām, un beigās mums neiznāk tās pārstrādāt šis darbs ir kurā gadījumā. Jā, man ir līdzīgas sajūtas, jo mums nav tāda, es nezinu, kā to varētu nosaukt stratēģiju, redzējums tieši. Nu, piemēram, ja mēs izrunājam tagad vakāns un viņam darbo kultūru centru direktoru, es drīzāk kā mēs viņam prasīju, viņa redzējumu, kā viņš redz visu šo. Un tagad mēs it kā nebūtu kultūru, bet mēs cenšamies viņu, nu, es arī neesmu kultūru, bet mēs tās jomas nepārzinu, līdz ar to man ir ļoti grūti. Jo amatā prastā viņam ir viena galvenā būtuma, no stratēģijas izveidošana būtu. Nu jā, bet jā, bet sanāk, ka mēs tagad to sistēmu veidojam, pirms ir tā stratēģija, iespējams, ka tas redzēja, ka tā stratēģija būs pilnīgi citādā. Un tad mēs pārtaisīsim. Man arī ir tā sajūta, kas ir Renāra mūs. Es ar vienu gribu teikt, ja mēs nemaināmies uz priekšu, tad mēs paliksim pie vecā. Neiet runa par nemainīšanos, bet nu, uzklausot tomēr arī šo te cilvēku viedokļus, kuri ir šajā kultūras centra pakļautībā un ir cilvēki, kuri tā kā varbūt būs šajā kultūras centra pakļautībā. Nu, nu, es nezinu, man ir ļoti lielas bažas, un ja man ir ļoti lielas bažas, tad es tā kā atļaušos varbūt arī nebalsot un... Protams, jūsu izvēle ir jūsu izvēle, es nevienu tagad te neaicinu, tas ir mans personīgais viedoklis. Nu, priekšlikumu, kurā virzienā tad uzlabot vajag to visu? Kurā virzienā? Nu, es domāju, ka jāsāk par to, ka tomēr mums vajadzēja uzklausīt nu, arī šo te darbinieku. Es saprotu, darba grupa varbūt ir uzklausījusi visus šos kultūras darbiniekus, es nezinu, jā, uzklausījuši visus tos viedokļus, mazliet tā, ka varbūt vairāk vajadzēja iedziļināties, kā tas viss darbojās. Jo... Mums nav, mums neesam, mēs jau liekam, kas pārģitāji bijuši, ja mums... Tātad priekšlikums, kas vienā otrā tāds pats, kāds viņš jau pašāk jums tiek dots, jau izskanīja no darba kultūras vadītāja. Viņš tika pirms diviem ar tiem gadiem tādā pašā nu, līdīgā formā, tad noliekas to priekšētā uz galvu ar domu, ka tā varētu izskīties kultūras centrs. Tātad praktiski viņi jau 2-3 gadus iepriekš jau zināja, ka uz to notiek virzība. Jo reālā dzīve ir sekojoša, ka paš
atklājāt, arī jūs sarunā, bija sarunā ar Agiju, ja? Jūs jau dzirdējāt, ka praktiski Agija kontaktējoties ar Rūdes tautsnām, otrajiem tautsnām, otrajiem tautsnām vadītāji jau uzņēmās it kā vadošo funkciju, lai, teiksim, pakārtot to, lai, teiksim, no pasauku notiek gan vienā, gan otrā pusē. Tad praktiski jau viņi strādā tajā virzienā. Šis ir rezultējošais moments, kad beidzot tas viss ir uzlikts uz papīra un attiecīgi nopludināts. Tādēļ ir skaidrs, ka šajā brīdī ir kurš no darbiniekiem jūtas nestabils, jo, teiksim, varbūt viņi neredz savu vietu šajā te sistēmā, un, protams, ka viņiem ir tātad uzreiz rodas argumentācija un, teiksim, jautājumi, kas saistīti ar šo te turpmāko viņu ritmi. Nu jā, un tāpēc varbūt arī ir tā argumentācija, un vispārējais es tā kā domāju, es atstāšu informāciju pēc domas sēdes, bet tātad ir saņemts iesniegums Nīcas novada domas deputātiem, tieši jums, mums visiem kopā, ir tātad aicinājums uz tikšanos ar Kotaņģu puses kultūras darbiniekiem, dažādu šo te pulciņu vadītājiem jūnija beigās. Tā kā varbūt lūgums saplānosim darbu un izrunāsim, jo es saprotu, viens ir komunikācijas problēma un varbūt tiešām tas, ko izpildītors saka par šīm šaubām, šīm neziņām, un jau vairāk šo šaubu un neziņu mums būs, jo mēs tā kā vairāk arī cilvēkus satracinām, un vai tas ir tas, ko mēs gribam. Es varam to iesniegumu redzēt, kad viņš atnāca? Viņš atnāca piekdien. Jo varbūt pirms tam to iesniegu. Jā, viss tu līdās varam pārsūtīt. Jūs apkopēsim vienu rītā. Kad mēs meklējam? Tikāši zaudē savu. Nu, bet tas ir normāli. Un kāds zaudē, kāds iegūst tā dzīve, tā dedzība. Un tā ir attīstīga. Jā, tieši tā. Jā, lūdzu, izpildīt. Es sakojuši lietas, ka pirms šī iesnieguma tapšanas pie manis bija iedusies Otaņa pārvaldes vadītāja un kultūras nama vadītāja, lai es visu šo te sistēmu izskaidroju. Viņš aizgāja sakot, ka mums skaidrs viņu visu saprot. Tāpēc man tā izbrīnē, kāpēc šādies tāds iesniegums. Jo ir sajūta, ka atkal notiek kaut kāds separātisms, ka, teiksim, Rūde tagad cenšas, vai viņa izjūta, ka, teiksim, viņu, teiksim, nu, kaut kas tiek atņemts viņiem, bet īstenībā tas nav, nekas netiek atņemts. Tas vienkārši lietas ir sakārtas, tāpēc tā ir ļoti iepumē situācija. Nu, šis ir patiesībā, var teikt, atklāti, viens no tādiem, var teikt, viendaļai arī nepopulāriem lēmēm. Nu, tādā ziņa. Nu, pagaidu laiku, bet viņi var tikties, jau būs mums šis paprāt. Tā kā jums vajadzētu būt jums aizdēju šis iesniegums, ja nē, es varu jums papīru formātā iedot arī apskatīties. Bet tā. Man nejā. Es domāju, tā ir jautājums, ka kurā brīdī, ja oktobrī jau jāsāk šim centrumitāju vīdu līdz oktobrim, kad mums jau ir jāatrod, tad mēs kurā brīdī mēs tā kā sākam meklēt, jā, jo varbūt, kad atmākās tuvāk, kad ir tāda vīzija, kurš vienkārši tā. Idejas par meklēšanu ir sekojoši, tad tikko mēs apstrinām praktiski atalgojumu, tas ir, nu, jūlijā beigās jau sludināt ārā. Teiksim, mēs meklējam šādu cilvēku, lai, teiksim, septembri, viņš jau septembri mēnesi jau varētu veikt stratēģiju un izstrādāt, kad arī iepazītas situācija, lai ar 1. oktobru, kā saka, pilnu spēku varētu jau darboties ar sapratni par to, ko viņš grib. Kā nosacījies uz darbību oktobri, mēs nevaram septembri darbību? Mēs patīkam. Atkārši tā tad, ja
tad mēs atveram štatu vietu. Bez tam, ka mēs atcināsim jau jaunā sadomu, varam pieņemt štatā cilvēku un uzdot viņam pildīt noteikti funkcijas. Tātad, un ar 1. oktobru, tātad darbosies jau pirmā pilnā apmērā tas, ko mēs nolēmām. Tas ir, viss ir gan likumīgi, gan tā arī darīt. Kas pēc reorganizējumās vienības slēdz pēc tam. Vai ir zināms, piemēram, kādas prasības būs šīs kultūras centra direktora? Jums tika iedot samata atrakstu tad visiem deputātiem, kuru jūs iepazināties. Jā, tad. Jā, tas ir kaut kur palaidus. Tad bija prasība. Klau vēl par tiem atrakojumiem. Kad konkrēti viņi tiks pārskatīti? 14. mums ir. Tuvāk par divu tikšanos laikā beigas darba grupu visticamā. Mēs ir 14. Praksi uz jūlī sēdījums būs, zinām, mūsu priekšlikums arī varēsim diskutēt un lēmt par mūsu domām, ko mēs izteiksim. Principā, cipari apspriešanai visticamāk nākošās sēdēs. Jā, tieši tā. Redzi, par viens par cipariem un šīs te 13 štātu vienības, tās tā kā paliek, tur nav nekādas izmaiņas par. Nē, tā nekas nemanā. Pagaidām nav. Labi, par diskusiju slēdzam. Labi, tātad ir priekšlikums apstiprināt Nīdzes kultūras centra amata aprakstu ar 12 štātu. Štāta sarakstu. Štāta ir tātu sarakstu. Jā. Tā kā mums ir štātu. Nu, labi. Ar 12,3 amata vietām. Kurš par? 1, 2, 3, 4, 5, 6 par. Kurš pret? Apturs. 2. Paldies. Tālāk. Tad tā piezīme, ja, kad tur nav tās augas. Jā, nāc aiziet, tur ir tāds problēmas. Jā, augas, tātad mēs šinīm pirmajām trijām štata vienībām, tātad šeit neuzrādās. Labi, tālāk nākošais pārnīgs novada domas autotransporta izmantošanas izmaksām. Jums ir visas izmaksas dotas, gan tradicionālais standarts, gan arī tad, ja tas ir skolēnu ekskursijām. Komitejā tika skatīts, tika skaidrots, kas šīs no samaksu sastāda, jā, tad tur ir par aplīdzību, tur ir degviela eksploatācijas izdevumi, transporta līdzekļu amortizācija, tur jums visi šie materiāli tika doti, tad kopā ar ekonomisti tiek viss izrēķināts. Jautājiem par šo? Nav, jā. Labi, tad varam balsot tad noteikti samaksu par Nīdzes autotransporta izmantošanu 1 km bez PVN un autobusiem, ja tos izmanto skolām ekskursijām bez PVN. Kurš par? Paldies, visi vienbalsīgi. Tālāk nākošais par sociālā dzīvošu dzīves tiesību pagarināšanu. Tad ir saņēmts personas iesniegums. Lūguma pagarināt sociālā dzīvošu dzīves tiesības. Un tātad sacīves apstākļi nav uzlabojušies un ir nepieciešams dzīvot minētajā dzīvoklī, un tāpēc ir priekšlikums pagarināt īres līguma konkrēto personu uz laiku līdz 2018. Gada 31. Decembrī. Jautājumi? Varam balsot, kurš tad? Paldies, vienbalsīgi. Un tālāk, ka ir par papildus finansējumu piešķiršanu. Tātad saņēmts bija iesniegums no Nīdzes kultūras nāk direktors par papildus finansējumu piešķiršanu Nīdzes sieviešu korim. Tā, un es jau te redzu, kur mums bija par to dalību un festivālā piedalījās 28. Bija tā, jā, sociālo lietu komitejā, cik es tā dzirdēju, precizētā, jā. Mainījās.
Nu, lūk, un Mītis kultūras nams no sava budžeta ir atrasts 2000 eiro, kuri bija tā kā ieplānoti pasauli daļā šiem koriem koncertiem. Un tā tad ir lūgums rast papildus piešķirt finansējumu 4351 eiro vērtībā, līdz ar to nosadzot nakšņošanu viesnīcā un transferu. Pārējos izdevumus sēdz pašas Mītis sieviešu kora dalībnieces. Jautājumi lūdzu. Jautājumi nav. Jā, ar to piebildu, ka turpmāk tad mums tomēr ir jāskatās, kā šādā veidā to naudiņu mēs tomēr piešķiram. Bet man ir priekšlikums, vai mēs atkal uzņemamies un izstrādājam, vai tomēr izpildu var arī sagatavot kaut kādu nolikumu uz nākamo gadu, jau plānojot šī gada budžeta jau iekļaut, kādam to uzdevumu izdarīt. Nu, var jau būt, ka to mēs pa cikļu šie braucieni lielāko daļu ir saistīti ar kultūras pasākumiem. Nē, arī jāpārējās. Man bija kvalifikācija, tad mums tamēcīgs ir jāatcer arī šiem darbniekiem. Man tev vajag kaut kādu iekšēju, nu, ir administrācijas kaut kādu darbu, nu, un arī uztaisa, un paši ieplāno budžetā, un mēs varam piedalīties, izskatīt, apstiprināt, bet, lai nav tā, Nav tāds vīdīgs šogad, piemēram. Nu, viss arī šogad tā, bet tiešām sanāca. Lai tā nebūt, ja mēs mācītās no savām kļūdām, es domāju, ka tas būtu ļoti liels, ja tas ir arī sāk plānot budžetu, tad līdz oktobrim jau to izdarīt. Tad ir jāsaprot, kurš to vērētu un kam to var uzticēt izdarīt. Tad ir vispār nekas jauns ar mūsu jāatvērts. No drosams. Un izpildirektors par to saka. Ko tu vēl teikt? Ko liks to darīs? Ko tu vēl teikt? Nu, tāds ir vajadzīgs, nu tad taisīs. Bet nu ir tā vajadzīga tā, tas ir vajadzīga tā patās, kā to iepriekšēju jautājumu mēs skatījām par. Jo tad mēs varam varbūt jau pieprotokolēt, ka mums kaut kādam sekretīm to var izdarīt. Līdz budžeta sastādīšanai. Jā, jā, tātad līdz budžeta sastādīšanai. Ka tiek izveidots nolikums. Izveidots nolikums. Mēs visi arī varam sniegt un piedalīties tajā. Papildus finansējumu piešķiešanai, ja? Nu, ne papildus, bet vispār kaut kāds groziņš, kuru tekošā gada ietvaros, tad nu, ir iespēja pieteikties gan kolektīviem, gan, nu, tas ir jāsaprot ar tās. Nu, lai nav tā, ka nāk un prasa un tiek braucu vienīgi. Jā, ka viens ir tas pats. Jā, šogad prāk divreiz mēs esam atbalstījuši gan mūzikas skolu, gan tieši gan vienkārtāks un sportisku palika gada. Nē, viņi nezinu, ka viņi ir nāk prasījuši tā. Nē, nu teoretiski, kā mēs runājam, prioritācija, mēs tā kā varam šogad novirzīt šo, vai būs mums sportisti, vai nu, kas tā nolikums. Nē, bet te būtu svarīgi, lai viņš ir publiski. Nē, tas ir sports. Un tas viss daudz vēc atrasinās par šo sarkadību. Labi, es viņu uzrakstīšu pašlaik kā papildus finansējumu, jo tas, nu, tomēr ir tas, viņš būs kā papildus finansējumu. Termiņš ir septembrs? Līdz budžeta sastādīšanai. Ar attiecīgu summu arī tu paredzi. Mēs jau iepriekš Bet, nu, laikam, tad ir septembrs. Nu, jā, tad liekam septembrs. Septembrs, jā. Finansējumi, tad sapratīsim stāstot budžetu, cik mēs varam atļauties. Un tajā budžeta ietvaros tajā gadā, tad ir tas iespējami mēs atbalstam. Tā, tad ir divi priekšlikumi. Tad piešķirt šo finansējumu 4351 eiro. Un no Nīcas novada domas deputāta rīcībā atvēlētā finansējuma. Teikt, ja? Un tātad līdz budžeta sastādīšanai, līdz septembrim, tātad izveidot nolikumu par šādu veidu papildus finansējumu piešķiršanu. Kurš par? Viss par viņu. Paldies. Un pēdējais ir par automašīnas izsoli. Tātad ir notikusi, ir pareizāk sakot, nenotikusi automašīnas izsoli. Un tātad apstiprināt komisijas lēmumu un atzīt 4. Jūnija izsludināto izsoli par nenotikuši, jo neviens tā kā nav piedalījies, un pārdošana par brīvo cenu, un pārdošanas cena ir 400 eiro. Un, ja ir vairāk
vairāki pircēji, tad ir rīkojama izsole, publiskās mākslas atsevināšanas likuma noteiktajā kārtībā, un izsoles datums tātad ir 2018. gada 2. jūlijs. Un komisijas priekšsēdētāja Vita Liepiņa, locekļi Līga Rogudina Tapiņa un izsoles vadītāja jurista Kristīna Malēns. Jautājumi par šo te? Nā, jā. Tad jau tagad, nu, man ir tikai tāds precizējoši, ka viņi tagad neizsola, tad visi, tad viņi iet uz Tolmēs. Tad iet uz Tolmēs. Kurš pašā lēmuma projektu, kolēģi, kurš pašā lēmuma projektu? Paldies, vienbalsīgi. Līdz ar to Nīcas Nova domas sēda ir slēgta, domā beidzam.